Re, viss ēters ir te! Jeb kādi centieni mazināt alkohola patēriņu Latvijā, piemēram, rosinot ierobežot grādīgo dzērienu tirdzniecību, allaži sastopas ar lieliem iebildumiem no nozares puses. Alkohola ražotāji un tirgotāji uzskata, ka ierobežojumi tikai ierobežojumi pēc nav efektīvi, taču tam nepiekrīt veselības jomas eksperti. Turpinot sabiedrisko mediju pētījumu par alkohola postu Latvijā zemi, kur dzer, plašāk par to Tīna Sidoroviča. Zeme, kur dzer. Neilgi pēc tam, kad Latvijas radio ēterā izskanēja pētījuma Zeme, kur dzer pirmais materiāls, jau saņēmām vēstuli no Latvijas alkohola nozares asociācijas. Arī kā paldies par tēmas aktualizēšanu. Tomēr norādot, ka alkohola patēriņš Latvijā samazinoties un jo sevišķi jaunāku cilvēku vidu. Ja mēs runājam par jauniešu grupu vai jauniešu līdz 35 gadu vecumam, tad ir apmēram 3 reizes samazinājies šis te pārmērīga alkohola lietotāju skaits vecuma grupā no 15 līdz 35 gadu vecumam pēdējo 10 gadu laikā. Precizējot jaunākos slimību profilakses un kontroles centra datus, gan noskaidrojām, ka jaunieši pēdējos 10 gados dzer aptuveni 2 reizes, nevis 3 reizes mazāk. Vēstulē īpaši pieminēts, ka pēdējo 10 gadu laikā būtiski samazinājusies nelegālā alkohola izplatība, tieši stipro dzērienu segmentā. Cilvēki pērkot legālu preci, kas atspoguļojas statistikā kā patēriņu pieaugums. 2011. Gadā šis nereģistrētais tirgus sevišķi stipriem dzērieniem bija 39%, tad šobrīd jau 2020. Gadā viņš ir stipri samazinājies uz 8%. Legāli tirgots alkohols nozīmē vairāk naudas valsts budžetā, un Vītols neuzskata, ka patērēto litru skaita pieaugums būtu satraucošs. Jo vairāk tāpēc, ka teju pusi no kopējā Latvijā patērētā alkohola izdzerot vien 5% cilvēku. Tie, kuri dzer pārmērīgi un viņu paradumus alkohola tirdzniecības ierobežojumi, nemainīšot. Te esot jāmeklē kompleksa pieeja tieši šai riska grupai. Mēs noteikti neesam pret alkohola lietošanu. Mēs uzskatām, ka alkohola lietošana mērenos apjomos ir pilnīgi normāla un pat veselībai nokaitīga. Legālā alkohola pārdošanas plusi valsts budžetā un zaudējumi, kas nevienmēr mērāmi naudā, bet dzīves traģēdijās, veselības un sociālajās problēmās. Eksperti nešaubās, ka ierobežojumiem jābūt stingrākiem. Tā ārstēšana un rehabilitācija, tā ir faktiski seku likvidēšana. Mums ir jādomā gan par alkoholu pieejamību, gan par šo te mārketingu, reklāmām, izglītošanu un pašas sabiedrības izglītošanu. Man kādreiz gribas prasīt tiem alkoholu tirgotājiem, vai jūs savam bērnam arī pārdotu šo te alkoholu, ja viņš nebūtu pilngadīgs. Atkarībā uz alkoholu tomēr strādā labāk, efektīvāk, pārliecinoši strādā dažādi šīs te ierobežojumi. Ja? Diemžēl gan šī te cena, gan teiksim, pieejamība, gan pieejamība veikalos, tie ir samā lēti. Faktiski valstī tas neprasa kaut kādas papildus līdzekļus, bet tie ir tie līdzekļi, kas strādā. Īpaši teiksim, uz jauniešu auditoriju, tas, kurus mēs gribam pasargāt. Kā alkohola pieejamība ietekmēja patēriņu, var redzēt ielūkojoties datos par patērēto alkoholu abās mājasēdēs, kad alkoholu varēja vai nu nopirkt tikai darba dienās, vai līdz 19.00, kad bija ieviesta komandanta stunda. Patēriņš kopumā samazinājās, taču mājasēdēs palielinājās tieši stiprā alkohola pārdošana. Tīna Sidoroviča, Ivans Milovs, Olofs Perševics, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.